Latvia Mosties! Vēlreiz! Latvia Mosties! Dievs svētī Latviju! Man ir vēl jūs pazīt! Pagalaiši pasaka! Nē, man vēl pasaka! Mūsu nav daudz, bet... Te ir man tās vainags. Nu, principā, tas ir domās, kā sēru vainags. Bet jūs tikko saucāt Latviju Mosties. Mums bija doma nespie Rīgas piemreka. Un ja mēs nepiekritīsim cīņai, ka mēs visi vienosimies, celsimies kājās, tad mēs to noliksim pie brīvības piemreka. Dēzemē un brīvībai. Un teiksim Latviju ar Dievu. Bet mēs nepadosimies. Mēs nebūsim slīdzē, kur pacēja rokas un padodās. Mēs dzīvosim un Latvija dzīvos. Jā, patiešām labāk varbūt tos sērvainjums nelikt pie brīvības piemnekļa, jo mēs vēl Latviju neesam pazaudējuši. Ir tikai nedaudz jāpiepūlās. Māris ļoti labs vārds beidz pateic būtībā. Es gribētu pateikt, ka šodien sapulcs, tā kā mēs domājam beigt, ļoti liels lūgums visiem. Šeit daži cilvēki vāc parakstu lapas, kur var parakstīties tie, kas grib turpmāk aktīvi piedalīties pretimigrācijas aktivitātēs. Tie, kas mūs dzird no, ne tikai no Rīgas, bet arī no citiem Latvijas novadiem, lūdzu, pievienojoties, veidojušies šīs pilsoniskās aktivitātes visā Latvijā, vāciet paraksts kolektīviem iesniegumiem savās pašvaldībās, veidojiet sapulces un paši lemiet, gribat savā novadā imigrantu izvietošanu, jeb negribat. Bet tā vēl ir pa maz. Mums arī vienam novadam ir jāpalīdz citiem. Pašlaik, piemēram, vecumniekus tikko vakarā atved pirmo imigrantu daudzumu. Esmu pirms nedēļas sazinājies ar Ropažnovada pagast domas priekšsēdētāju. Viņi Ropažnovadā, viņi šādu publisku apspriešanu jeb sapulci nerīkos. Bet viņi respektē iedzīvotāju intereses, un ja Ropažnovada iedzīvotāji veidos tādu sapulci, tad Ropažnovada doma to atbalstīs. Ir viens, bet ir vajadzīgs finanses, kur noirē telpas. Arī no mocaniekos dzīvo pārsvarā nabadzīgi cilvēki, viņi līdz Ropažu novadam nevar aizkļūt. Ir vajadzīgs noirēt autobusus, ar kur viņus aizvest uz sapulci un atvest. Ir vajadzīgi daži 100 eiro. Tāpēc mēs uzsākam šodien būtībā tādu kampaņu arī kā ziedojumu vākšanu. Pašlaik tad sapulces šodien beidzu, aicinu parakstīties, atstāt savus koordinācijas un nākt kaut ko noziedot mūsu kopējās idejas vārdā. Lielas paldies! Vai kāds noziedos? Es jau tikai pateiktu, ka no 1. līdz 7. martā nosīk korporāciju kriminalizācija. Korporācijas tiks kriminalizētas, un to izdarīs Latvijas samatiedzīvotāji. To organizēja Latviešu biedrība, un tas notiks viss ļoti mierīgi, jo šeit ir mūsu asins tiesības, mūsu senču tūkstošgadīgie kapi. Un mēs esam šīs zemes pamatiedzīvotāji, un mums ir tiesības nokriminalizēt korporācijas, kas ir okupējušas šo teritoriju, un ievēd migrantus, kuri okupē šo teritoriju. Tas ir karš. Šis karš turpinās no 1913. gada, kad Amerikā tika nodibināta Federālo rezervi banka, kas izveidoja šos trīs karu ciklus. Un kamēr šī korporācija netiks nokriminalizēta un aizliegta mūsu zemē, šie kari nebeigsies. Un migrantu plūsmas nebeigsies, jo ar falšo dolāru tiek finansētas tās.
un no 1. Līdz 7. martam notiks šī konference. Visas korporācijas, visas 100 korporācijas, kas finansē mūsu zemes iznīcināšanu, mēs nokriminalizēsim. Mums ir atjaunota latviešu goda tiesa, kurā 9 pamatiedzīvotāju goda tiesneši kriminalizē noziedznieku korporācijas. Tātad mēs nekriminalizējam indivīdus. Šīs korporācijas tiks pārorganizētas un tās nedrīkst darboties nevienās jomās, kas kaitē pamatiedzīvotājiem. Es jums šobrīd ar jums runāju kā bezpajumtniece, jo es un mana auglīgā meita, kas ir lībiešu princese, jo viņas tēvs ir lībietis, viņas vecvecāki lečtes bija skolotāji Mazirbē. Mēs esam bezpajumtnieki, jo mūsu ārzemnieki, krievu pilsoņi, kas nopirkuši šeit pa falšu naudu mūsu Rīgas dzīvokļus, izmeta bez tiesas ārā uz ielas. Mēs 3 mēnešus lūdām palīgos, un visi šie niknie vīri, ko jūs šeit redzat, neatnāca mums palīgā sargāt dzīvokli. Un mani šodien nepielaida pie mikrofona pat, es pierāvos ar varu, jo šeit notiek piemuļķošana. Jums liks atkal palikt nikniem. Jums nav jāpaliek nikniem. Mums jāveido goda tiesas un jākriminalizē šīs korporācijas. Mums jānāk latviešu biedrībā, kura atrodas mājaslapā labie.lv. Strādājiet komisijās, kriminalizējam tos, viss ir sagatavots jau. Un mēs kopā veidojam arī pamatiedzīvotāju banku. Un mums ir jau sava koka. Ar dakšām iziet uz ielām, tas nav risinājums. Bet viņi jau neaicinā dakšām. Viņš neaicinā dakšām. Tas ir, ir kurināšanas variants. Jo, kādi, vot te mēs esam uz uzsprakšanas. Ir jābūt, ir jābūt garā stipram un ir jāiet, nevis jābļausās vienkārši. Latvieši jau vairs nav latvieši. Ir jāiet un jādara, nevis jābļausās. Mēs šeit šobrīd bļausamies. Ko jūs līdz šim izdarījāt? Jā. Naida, kurināšana nav labākais risinājums. Bidiet metos, kamēr krievam nešau pa purnu, viņš nekad neaizies, ticiet man. Šeit nav tikai krievi. Vajag, vēl ir pāri, vajag. Šeit tur vajag citas pāras iekšā. Ko dara Putins paklausīties, ko dara visi mūsu paklausīties, jā? Un par viņu runā, bet par citiem nerunā. Amerika, Eiropa arī tā invāzija taisala un maksā naudu mūsu pašu deputātiem. Un pasūta mūziku viņu, kas maksā. Tieši Eiropa, pati Amerika tas strādā.